Salmo ir diezgan sens uzņēmums. Šogad mums ir jubileja, dzimšanas diena, 35 gadi. Jāsaka paldies tiem makšķerniekiem, entuziastiem, kas tālajā 1988. gadā nodibināja pirmo kooperatīvu, pirmo tā laika kooperatīvu un sāka nodarboties ar makšķerēšanas mānekļu ražošanu un arī tirzniecību. Pagājuši 35 gadi un tagad jūs esat laipni aicināti Salmo makšķernieku paradīzē. Piedāvājums ir stipri plašs, sākot ar spolēm, kātiem, mānekļiem, visdažādākajās versijās, gan wobleriem, gan vizuļiem, gan gumijas mānekļiem, attiecīgi arī visas vajadzīgie stiprinājumi un aksesuāri, kas mānekļiem ir nepieciešami. Piedāvājums ir ne tikai makšķerniekiem, bet arī dabā staigātājiem un suņu mīļotājiem, jo drēbes ir siltas un komfortablas gan ārējā līmeņa, gan iekšējie līmeņi veļām ir pietiekoši silti un kvalitatīvi, tā kā pastaigas svaigā gaisā un gar ūdeņiem būs ļoti komfortablas piedāvātajās mūsu drēbēs un apavos. Rīgā mums ir 5 veikali, lieli un plaši. Sortiments visos ir stipri līdzīgs, bet atzīmēšu, ka 2 no veikaliem mums ir paplašināti tieši uz apģērbu līniju. Salmo veiksmes atslēga ir mūsu mīlestība pret makšķerēšanu. Gandrīz visi iesaistītie darbinieki ir makšķernieki. Labi rezultāti darbā būs tad, kad tu darbā apvieno ar savu hobiju. Un ja tu esi makšķernieks un strādā makšķernieku firmā, tad kas var būt labāks, ka tevi katru dienu praktiski katru dienu ir brīvdiena, kurā tu bišķiņ padarbojies, bet tik līdz ūdeņiem un pamakšķerēt, tas tev ir darba pienākumos ierakstīts. Makšķerēšana, kā jūs zinat, vai ja jūs nezināt, tad es jums pačukstēšu noslēpumu. Makšķerēšana ir ne tikai atpūta pie ūdeņiem, bet arī kulinārija, kas izriet no iepriekš teiktā. Bet, lai jūs dabūtu maksimālu gandarījumu no tā, ko jūs darat pie ūdeņiem vai ap ūdeņiem, zivis ne tikai ķert, bet viņas baudu noķert, noglāstīt, sabučot un palaist atpakaļ. Un lielākā laime ir ne tikai zivi noķert, bet tieši atlaist viņu atpakaļ, kad tu redzi, kā viņi pamāja tev rastīt un aizpeld projām. Aicinam iegriezties pie mums Salmo veikalos. Salmo tas ir makšķerēšana priekam un tiekamies pie ūdeņiem.